Šī diena tavā dzīvē būs īpaša. Bārdi nebūs galvenā, kas parādīs, vai esi īsts vecis, vai vēl nē. Tu sevi atpazīsi pēc tā, vai spēsi sasniegt virsotni, uz kuras nav vietas, kur apsēst, un ir vieta tikai tavam karogam. Pasauli tādus zina, un jums šajā dienā būs iespēja viņiem pievienoties. Arī jūs sasniegsiet, ja iesiet visi vienā saitē un vienā virzienā. Bet tu neklaigā čāļi aiziet, bet ej pa priekšu. Gribēt un varēt ir divas dažādas lietas, bet ja tās apvieno vienā, viss ir iespējams.